Jau nākamā nedēļa, 26. oktobrī, Madonas pilsētas kultūras nams svinēs savu 80. dzimšanas dienu. Ēka, kurā kultūras nams atrodas kopš pēckara gadiem, savulaik celta kā aizsargu nams. Šobrīd tas ir Madonas pilsētas kultūras nams, bet celts pirms tiem 80 gadiem kā Madonas aizsargu nams. Bet reizē tā bija kultūras iestāde, jo citas vietas tādas Madonā nebija pietiekamas zāles. Un tāda, kā aizsargnams, tas pastāvēja līdz 1940. Gadā vasarai. Tad visas pilsētas kultūras aktivitātes notika šeit, šajā ēkā? Pamatā jā, pirms tam bija citas mazākas telpas, izglītības biedrības, nams, avotiemā, bet pēc tam šeit. Arī kino, piemēram, zvienieku dēlu šeit rādīja. Nama svinīgā pamatakmens likšana notika 1934. Gada 17. Jūnijā, kad Madonai cauri brauca ministra prezidents Kārlis Ulmanis. Par tā pirmsākumiem liecina arī Madonas muzeja fondos esošā plakete no laika, kad ēka tapusi. Redzam nama kontūru, redzam arī aizsargu nozīmīti to auseklīti, kas ēkā pastāvēja līdz 1940. Gada vasarai. Pēc tam to nomainīja 5 zvaigzni. Projektējot ēku, arhitekts Werners Vitans pieturējies pie pasaulē tobrīd tik populārā funkcionālisma stila. Tā bija modernākā 1935. Gada celtne Latvijā ārpus Rīgas. Vēlāk to pārspēja Vitanta projektētais Daugavpils vienības nams. Būvniecības un iekārtošanas izmaksas šim sabiedriskajam centram pārsniedza 150 tūkstošus latu. Daļa naudas bija turpmākajos gados atdodams aizņēmums. Aizsargi un ne tikai aizsargi, arī citi apkārtnes iedzīvotāji vāca ziedojumus. Daļu darba veica tauku veidā, būvēšanā, būvmateriālu pievešanā. Daļa bija valsts dota nauda vai, teiksim, aizsargu organizācijas dota nauda, bet daļa bija aizņēmums, kurš pēc tam bija bankai jāatmaksā. Pateicoties ļoti lielam sabiedrības atbalstam finansiālā, materiāla un darba ziņā, kopējās būvniecības izmaksas bija krietni vien mazākas. Daži cilvēki man jau ir piezvanījuši un stāstījuši par to, kā viņi ir veduši šīs sijas uz kultūras namu un ka tas ir bijis tāds ļoti nozīmīgs katras ģimenes devums. Tā nebija nieka lieta, kaut vai tas viens lats, ko viņš ziedoja, vai cits 10 latus ziedoja, ka tas bija tāds kā patriotisma ziedojums, tāds tā nodeva tādu, ka tas man ir jādara, tas ir mans pienākums. Ja mēs šodien to paprasītu, es gribētu zināt, cik daudz iedzīvotāji būtu gatavi kaut ko darīt. Gatavojoties jubilejas pasākumam, Madonas kultūras nams izsludinājis īpašu akciju paskaties savos vēstures apcirkņos. Mēs nonācām pie secinājuma, ka mums trūkst ļoti materiāla un stāstu par cilvēkiem, par liecībām, kā tas vispār ir tapis. Patreiz mēs ļoti gaidām vēl cilvēku stāstus, bildes no tā laika. Vēstures liecības ir tādas, ka, lai aizsargātu ģimenes, ļoti daudz bildes tika iznīcinātas vispār vienkārši. Tīri no ģimenes saudzēšanas, no šiem izsūtīšanām, no visām tā, tāpēc ļoti maz ir tādu liecību. Aizsargu nams, tautas nams, kultūras nams. Lai kādu vārdu tā savā laikā nestu, šī ēka vienmēr bijusi kultūras dzīves centrs. Ja vien jūsu arhīvā ir kāda fotogrāfija vai atmiņu stāsts, padalieties ar Madonas kultūras nama darbiniekiem, kuri apņēmības pilni apkopo vēsturiskos materiālus, lai 14. Novembra pasākumā, kas veltīts ēkas 80 gadē, ieskanētos ne tikai kultūras namam raksturīgā mākslinieciskā, bet arī vēsturiskā nots.